Tas kautiņš pašās beigās, tas pamodināja jūs esat gatavi ieslēgties tagad uz 200%? Tāds okejs, patīk visiem tā kā pagrūstīties un jau uzvar beigās spāris okej. Kā bija pēc vasaras pauzes, kā bija ieiet iekšā tomēr tādā nopietnā sacensību režīmā? Tie, kas jau bija klubos, es arī biju, tie jau bišķi iespēlējušies, bet citādāk, jā, Lētus arī bišķiņu vasarā silts ārā un tā, bet bija kļūdiņas, bet galvenais, ka esam vinējuši šodien un vēl 2 spēles priekšā. Ko tas nozīmē šīs 3 spēles 4 dienās, kad nav iespējas kļūdīties? Kāds saspringums valda komandā? Es domāju, liels saspringums, jo, man liekas, šīs 3 spēles ir grūtās nekā pasaules čempionātā, kur tev vienmēr ir 2. vai 3. iespēja. Te jāuzvar visas spēles, lai turpinātu, tā kā saspringums ir liels. Jā, un francūži nav joks, to mēs redzējām arī pasaules čempionātā, un mēs esam vienmēr redzējuši smagas spēles. Arī Slovēņi malāči cīnījās kapā, bija tuvu spēlē, tā kā vieglas spēles nebūs apsolu. Kā tas ir atkal redzēt šo pilno arēnu, šos cilvēkus, kas jūs tā mīl? Patīkam, paldies, ka atnāk katrs cilvēks pilna arēna un tās emocijas gan viņiem, gan mums, ka mēs esam kopā, tas ir svarīgi mums un es domāju, arī svarīgi cilvēkiem. Kā tas ir, kad Dievs svētī Latviju atkal skan? Patīkam, vienmēr dziedam un visi kopā to daram un savienot. Rīt pret Ukrainu, valsti, kuru mēs ļoti atbalstam viņu cīņā pret ļaunumu, bet rīt draugu nebūs. Nē, uz laukumu, protams, nebūs, bet vienmēr respekts spēlēm pret katru pretinieku bet mums jāuzvar. Jums ir kaut kāds konteksts, zini dažus Ukraiņu spēlētājus, jūs kaut ko runājat, ne? Nē, nezinu nevienu, un zināju Slovēņu, zinu francūžus, bet Ukraiņus nevienu. Ok, paldies, lai veicās tālāk. Paldies.